Saeimas mandātu ētikas un iesnieguma komisija nolēmusi tālāk izskatīšanai Saeimā virzīt kolektīvo iesniegumu par Stambulas konvencijas neratificēšanu. Diskusija, kurā piedalījās sabiedrisko organizāciju pārstāvji un attiecīgās jomas speciālisti, ilga aptuveni 2 stundas. Par iesniegumu tālāk virzību nobalsoja visi klātesošie deputāti un plašāk stāsta Aleksandra Straume. Iniciatīvas autors ir Andris Šims no organizācijas Vecāku alianse. Parakstu vākšana sākta jau 2016. Gadā, un komisijas sēdē deputātiem viņš minēja vairākus argumentus, kāpēc konvenciju nevajadzētu ratificēt. Tostarp kā vienu minēja sociālā dzimuma jeb gender jēdziena ieviešanu. No vienas puses konvencija atzīst. Citēju, dzimumiem piemīt specifiskas izpausmes, jeb dzimuma specialitāte. Tajā pašā laikā tas vēršas pret to, kā pret izskaužamiem stereotipiem. Sociālā dzimuma, jeb gender ieviešana, ir radikālā feminisma un LGBT lobija darbības auglis, saka Šims. Sēdes laikā deputāti uzklausīja dažādu gan ekspertu, gan saimas deputātu viedokļus. Raivis Dzintars no Nacionālās apvienības izteicās, ka viņaprāt Stambulas konvencija ir, citēju, aizsaks ideoloģiskiem mērķiem. Tam piekrita viņa kolēģis Edmunds Ziltiņš no partijas Latvija pirmajā vietā, kurš apgalvoja, ka ir iedziļinājies Stambulas konvencijas pamatvērtībās. Nav jau neviena bažas, un neviens nav pret šo te, kad ir, mēs cīnāmies par to, lai nebūtu vārdarbība pret sievietēm. Mēs cīnāmies šobrīd par to, kas šeit ir noslēgts, par to, ko jūs nerunājat. Šī konvencija nevar ieviest jaunus dzimumus. Tā nav ierocis vai kaut kāda veida, teiksim, dokuments, kas var palīdzēt transpersonu tiesībām vai kaut kādā veidā definēt ģimenes vai mainīt laulības. Tā vienkārši juridiski to nevar izdarīt, jo šis ir starptautisks līgums, kuram ir viens konkrēts mērķis, un tā ir vardarbības mazināšana. Arī Tieslietu ministrija nesaskata nekādus šķēršus konvencijas ratificēšanai. Tāpat Labklājības ministrijas pārstāvis skaidroja, ka Latvijā vērojam nemainīga tendence vardarbībā pret sievietēm un bērniem. Visbiežāk vardarbīgs ir tieši sievietei esošais vai bijušais partneris. Stambulas konvencija paredz diezgan plašus profilaksas rīkus. Tā ir gan izpratnes palielināšana par vardarbības būtību, par to, kā tā traumē cilvēku un dažādā veidā traumē. Tā ir savstarpējā cieņa, tā ir arī dzimuma līdztiesība, paredz arī dažādas aizsardzības mehānismus. Pēc gandrīz 2 stundu ilgas diskusijas Saeimas komisijas sēdē iesniegumu par Stambulas konvenciju neratificēšanu nolēma nodot tālākai vērtēšanai ārlietu komisijā. Aleksandra Straume, Latvijas televīzija.